šitai ļoti labi. Operšņamā vokāla simfoniskās mūzikas koncerta šūpuls iecer ir kā grēznas bizes pīšana, kad katrs no dalībniekiem rada savu vērtīgo pienesumu. Koncertā skanēs latviešu akadēmiskā mūzika. Programma izvēlēta tā, lai vienā ritā apvienotos 150 gados radītā mūzika. Es centos iekļaut maksimāli dažādus žanrus, operu, baletu, tautas dziesmu, koncertu, kādu simfonisko miniatūru. Tā pamata atslēga mūsu pamats un balsts Andrejs Jurjāns un Uģi Prauliņu šūpļu dziesmu. Tautas dziesma ir šūpuls arī komponistam, kurš ir dzimis un audzis caur tautas dziesmu, caur māti šūpuļu dziesmu, caur mammu, kas ir tā tauta. Tautas dziesma aktrises Ines Kučinskas runāta, mākslinieces Sandra Strēles maģisko sauļu scenogrāfijā ir tas pārmantojamības simbols, kas mūs visus vieno. Diriģents katrs stāsta savu stāstu, mēs nākam atkal un atkal ar citu sauli, bet caur tautas dziesmas, caur šo mītisko telpu mums ir saule, saule žēlotāji, mums ir saule, mums ir saule kā dejojoša bite, mums ir saule, kas ir visu laiku mainīga, bet kas visu laiku ir blakus. 12 diriģenti stāsies Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra kora Latvija, Latvijas radio kora, operas solistu grupa Sauļa un sitam instrumentu ansambļa Perpetuum Rītmiko priekšā. Te būs kopā diriģenta meistari un viņu mācekļi. 12 mūzikas apustuļi, kā es viņus saucu, ja, 12 maestro. Es saprotu, ka pretī ir jābūt ļoti, ļoti spēcīgai, mums nozīmīgai sievietei, kura tāpat muzicē un tautas dziesma ir muzicēšana. Cik mēs kopjam savu nacionālo identitāti mūzikā? Es vienmēr gribētu teikt, kaut būtu vairāk. Es esmu vienmēr tikai par, un lai tik raksta, un lai tik mums ir, jo arī tā kā Anis Vecumnieks koncertu video saka to, ko teiksim tā, vecā Eiropa, vecā pasaule izdarīja 2000 gadu laikā, mēs to izdarījām nepilno 150 gados. Dziesmu svētku vērienīgais vokāls simfoniskās mūzikas koncerts šūpuls izskanēs šovakar, 4. jūlijā. Ilze Strenga, Olavs Perševits, Latvijas televīzija.